Nu, ko? Pulkstens 10:30. Vakarā. Es ēdu vakariņas. Ierauju. Galīgi grēkoju. Ja. Un tie, kur stāst tur par to pareizo ēšanu un tam līdzīgi. Un tu izstāstāt man, kas atbrauc vakarā 10:00. Tas man nozīmē, ka es nedrīkstu ēst. Ja. Tas ir nostaigājis 20,000 soļus. Dienā pauzītē apēdzi salātu lapu. Un viss. Es tak nosprākšu. Nopietni. Tā kā par jūsu veselību un manējo. Vecim jāēd. Un tāpat pārstrādāsies. Tā kā tā makaroni ar vistu sakniņām. Mērķi. Garšīgi. Labi, kas iemājās. Nu jā. Es kāds labums, ka viņi... Nu, rīt strādā, es vakarā. Es viņu atmaksāšu.